savāc visas mūsu lūkšanas, jo tikai tu to spēji, savāc kā zelta graudiņus, kas pamirdz gan šeit, gan tur, un sakausē vienā, jo tikai tu to spēji. Mūsu griba un rokas ir vājas, satver, bet nenotur, zelta graudiņus izrauj un aiznes prom naida vējuši, savāc, un sakausē vienā, un apklāj tautas un zemi, jo tikai tu to spēji. Mums uz viņu jāturpina ticēt un cerēt, bet kāpēc realitāte ir cita? Jā, realitāte mēdz būt ilgi cita. Tad, kad mums bija okupācijas laiks, tā arī bija realitāte, un viņa bija cita, un ilgi, un gadiem ilgi. Un tomēr vienmēr tā migla izklīst. Nu, tas ļaunums ir, arī ļaunums iztērējas. Un ļaunuma griba ir, nu, jo mēs tagad skatāmies šo abrīnojamo neticamo Ukraiņu spēju turēties. Tas ir kaut kas liekas pilnīgi neticams. Tā nevajadzēja būt. Pasauli nemaz tam nebija gatava, ka tā Ukraina varēs noturēties. Un tomēr viņa turas, un visu laiku turas. Un neatkarīgi no tā, kādas milzīgas pretrunas tur ir. Tur ir tik, liekas arī, tas Ukraina cīnās tagad divās frontēs. Tā ir tā ārējā fronte, un tagad ir sava iekšējā fronte. Un tas liekas, kā tad to var? To jau ar vienu fronti netiec galā. Un tomēr ir jācīnās ar šo arī iekšējo fronti. Nu, pārbaudījums ir neticams. Bet, nu, Ukraiņi jau... tas ir jau literatūra aprakstīts, ka nevajag saistīties šādās attiecībās, naida attiecībās ar Ukraiņiem. Nevajag to darīt, jo tas labi nebeidzas. Tā tas ir. Un visu laiku ir jācer. Un pat mums, kas tur, mēs neesam tur klātasoši tā kā nu, fiziski, pat tad mums tā cerība pazūd. Diemžēl tā arī ir. Jā. Tā kā mēs faktiski, mēs varam joprojām, nesalīdzinām mūsu grūtums ir ar viņu. Un mums tik un tā jāskatās uz viņiem un jāstās. Ja viņi to spēja, tad arī mums jāspēja. Jūsuprāt, kāpēc tomēr tik ilgi? Nu, mēs esam saņēmuši Eiropas Savienībā, NATO vairākas tās valstis. Kāpēc nevar apvienoties un uzveikt vienu? Egoismu dēļ, kas arī ir saistīts ar šausmīgu materiālu uzkrāšanu. Un tās uzreiz ir intereses. Un tad interešu labā, nevis idejas vairs labā, mēs kaut ko darām, bet interešu labā. Un tāpēc jau neko nevar izdarīt. Un vēl, protams, ir ļoti gudri tādi komentētāji visu laiku atsaucas uz otro pasaules karu. Teik to katram vajadzētu atsaukties uz otro pasaules karu, jo tas tagad ir pilnīgi copy-paste. Viss tiek darīts tāpat kā tad. Un tas ļaunums ir pat neizdomā vairs kaut kādas jaunas situācijas un jaunas scenārijas. Viņš dara strādā pēc tam tā, ka pēc tā vecā. Un, nu, mēs esam aizmirsuši vēsturi. Tā tas ir. Krievi ir pirmkārt ir aizmirsuši. Un pēc tam arī pārējā pasaule tā lēni. Nu, mēs tā atslābus ir un viss taču ir. Un mēs esam pārgājuši pamatā uz krāšanu, materiālismu, uz tikai visu laiku patērēšanu. Bet tas neiet kopā. Patērēšana neiet kopā ar brīvības ideju kā tādu. Nu, viņi nevar būt tādi. Nu, tur ir konflikts, un tāpēc tas konflikts iet. Nu. Un tāpēc arī dažas tās valstis, kas sākumā jā, pēc tam viņas atkrīt, pasaule. Jā, un Krievija vienkārši, nevelti viņi ir uzkrājusi tik šausmīgus miljardus, viņiem ir par ko uzpirkt. Viņi uzpērk.
Viņi uzpērk visus sociālistiskās valstīs, visus mēģina, kurus vien var uzpirkt. Un, izskaitot Latviju, visur visi tiek mēģināt uzpirkt. Nu, mēs nezinām, kurš padodas un kurš ne. To jau mēs nevaram pateikt. Un no savas šīs pieredzes, ņemot vairāk, ka jūs arī piedzīvojat karu un bijāt izsūtījumā, vai ir kaut kāda šī sajūta, ka nu, tā uzvara jau ir tuvu vai tomēr nē? Nav šīs sajūtas, jo nu, redz, arī otrajā pasaules karā taču cik gāja, tur ar daudz vai ilgāku gadus gāja tas karš. Un tur jau, bet tur bija, pasaule bija daudz vienotāka, tāpēc izdevās tā uzvara. Visa tā, kā tagad, visa šī novilcināšana, šī arī pat baidīšanās. Un galvenais jau ierocis ir tieši bailes, un Putins to zina. Viņš, jo visi cilvēki, visiem cilvēkiem no kaut kā ir baili, un tas tiek izmantots. Jā. Mēs nebaidīsimies, bet ticēsim labajam. Pareizi? Nu, mums nemaz nav citas izējas, jo tad jau ir, nu, tad ir ātra nāve un viss. Nu. Ir jautājums tieši par dzīvību un par nāvi. Dzīvību. Nu, un cilvēku, nu, visa tā, nu, tagad jau ir grūti pateikt, ka progresīvā cilvēces daļa. Es nezinu, ko tagad vairs var saukt par progresīvo, ja tu neaizstāvi brīvību, kāds tu var būt progresīvs. Kāds progress tas var būt. Bet nu mums ir, nu visās valstīs, visās tautās ir cilvēki, kuriem ir šie ideāli un kuri turpina cīnīties un uzturēt. Un nu tur ir katrs savā veidā, ja. Ja tu vari iet dienestā, tad dari to, ja tu raksti un tu vairs nevari kaut ko citu darīt, dari to. Mums vienkārši atkal katram ir jādara visu laiku, jādara savus darbus. Nu, vienīgi savus darbus. Neko jau mēs otru arī nevaram izdarīt.